Čau, mēs spēlējam GTA 5. Jā, mēs tikai spēlējam GTA 5. Arī ir. Mēs mans draugs vienkārši spēl un driftu. Ja nav ko darīt. Vienkārši driftu. Tas, kas nomirsta, mainās. Tu driftoji, jā, Daniel? Jā. Ko tu domā darīt? Es nezinu. Iet galvenā cits nost. Ko tu triecies iekšā? Tas nav jākļauts. Atcerās, visi Jeff Kingler. Ko tu krīt? Nezinu. Gribu. Beidz gulēt. Celies laukš. Tu miguši. Es zinu vienu mašīnīti. Es gan nezinu nekādu mašīnīti. Save me! Tas bija smieklīgi. Save me! Somebody save me! Es to nesave. Lēn, mašīna. Zinē, tu var uzspiest ala noga. Man nevajag. Zin, kas ir caci? Nē. A to, ka tu tagad stūrē. Uzspiet to, ka tu stūrē. Abas divas vienā reizē. Tas kā? Tad kaut kas būs. Spied divas. Uzspied. Es ietrētos vislabākajā mašīnā. Uzspied, davai. Nē. Uzspied. Parakā. Pagaidi bišķiņ pauzīt, ja? Es viņā parādīšu, kā. Ok? Labi, ja tā. Labi, mēs esam atpakaļ. Es viņam tagad iemācīju. Viņam jau nav tāds gati, ja piec tikai man. Davai. Davai. Ko tu krīt? Nezinu. What the heck? What the... Tas ir. Kur tu skrien? Pie mašīna. Kādi? Pie šādi. Atkā tas pats? Jā. Normāli. Es jau domāju, ka būs savādāks. Mēs varam uztaisīt savādāk. Vajag? Uztais. Labi. Tūlīt būs. Tā menzinās. Kur tu med grančik? Nemet granātu. Viņš met grančiks. Viņa nedrīkst spēlēt online. Viņš tikai galvenās visu mūsu. Ko tu to varēji pateikt, Aleksei? Ko ta? Ka man nedrīkst spēlēt online. Tāpēc, ka tu vēl granātus pradzinies. Kopi. Tas būs... Un ne, tas ir labi. Viņam vajag apcietināt. Es kam? Tāpēc kad? Auč! This is my car! You stupid motherfucker! I'm a baby. Otru kontaktu. Latien! Auč! Auč! Es nopirdu tas. Kopi, kopi, kopi.
Nekad. Es atceros to mašīnu. Kurš atceros to mašīnu? Man nepatīk. Man nepatīk. Normāli. Man gal tā mašīna tieši patīk. Alu! Kāpēc tu nespēju jaunos? Kā to mašīnu? What the fuck? What the fuck? Būs, viņš. Es ir redzējis kaut kā... Es ir vienreiz kaut kā tādu video redzējis, ka vienam tas busiš bija. Tādi kopi tur brauc. Sorry. Oksai, kur bija tā vieta? Kad? Ar tiem krutajiem autiņiem. Kā, es nezinu. Kā, es varu zināt. Tā tas ir jāzina, ko man? Man nu nekāds darīšanas ar to. O, šis ir BMW? BMW? Droši vien. Nē! Nē, nē! To tu gribi ņemt? To melno? Jā, es gribu šito te ņemt. To? Šito. Šito? BMW? Nē, šis nav BMW. Es domāju, ka šis BMW. Nē, nē, šitās taču pilsētas nav BMW. Ir. Ir? Jā. Kur tu, kur viņi ir? Kā es zinu? Tava dibenā? Jā. Tava pamatklāsa? Nē. O, tu būtu. Oj, oj, oj. Kamera nokrit. Kamera? Jā. Nu kā? Nu manī. Tevi? Jā. Vienkārši. Tu bija, tu kādreiz nomirsi. Nezinu, ja tā vēl turpināsies, tā varbūt arī nē. Oh, cik tu! Es arī gribu paspēlēt. Kas ir foršāks, kā jums liekas, GTA 5 vai GTA Sandries? Protams, ka GTA 5. Kā kāpēc Sandries? Vai šitās te nav tieši labāks? Tas ir viens un tas pats. Tikai savādāk grafita, savādāks mašīnas un savādāk... Bišķiņ savādāk Artuma pilsēta. Tas jau tad viss ir tas pats. Tas arī tika GTA Sandries skaitās. Samainīsi mašīnas labāk. Nē! Nē! Tu trongo! Nē! Jā! Kāpēc tu ņem to sliktāko? Tev problēmas! Kā viņš ir braukt? Ups! Es jau nē ļauj, baby. Es nejauši, kā viņš rūt. Es liekas bišķi skaļāk. Ko tad? Televizoru?